Sadarbībā ar Latvijas arhīviem un vairākiem muzejiem ir tapusi valsts policijas izstāde Latvijas Republikas policija 1918-1940, no Kurzemes, Zemgales un Vidzemes tās 15 stendi šoreiz vērojami Rēzeknē, Austrumu Latvijas radošo pakalpojumu centra Zēmuļas telpās. Beidzot, izstāde valsts policijai 100 ir nonākusi arī uz Latgales reģionu. Atklāšanas pasākums tiek organizēts Zēmuļā, un tas tiek vairāk ar domu, lai tieši bērni un mūsu jaunā paaudze arī maksimāli vairāk iepazītos ar policijas vēsturi, tieši Latvijas pirmās valsts policijas vēsturi. Tagad apskatot fotogrāfijas šīs un dokumentus vēsturiskos, varam secināt, ka izmaiņas ir ļoti būtiskas un šī darba specifika ir mainījusies. Salīdzinot mūsdienu policijas darbu ar laiku pirms 100 gadiem, valsts policijas Latgales reģiona pārvaldes priekšnieks norāda, ka mainījušās ir prioritātes. Toreiz liels uzsvars ticis likt uz dzelzceļa policiju, bet šodien uz ekonomisko un internetu vidē izdarīto noziegumu apkarošanu. 100 gadu laikā policija ir izmainījusies, tāpēc radās ideja veidot izstādi. Tas ir vismaz pusotra gada darbs. Šāda izstāde ir izveidota diezgan pagrūti, jo materiālam ir jābūt koncentrētā veidā pasniegtam. Ja? Un, ja ar fotogrāfijām tā nav problēma, ja? Tad katrā ziņā ar dokumentiem tā ir problēma. Jo dokumentam ir jābūt īsam, koncentrētam un trāpīgam par konkrēto problēmu. Arhīvo savoti nav pilnīgi. Vairāk ziņu ir saglabājies par policijas vienībām, politiskās policijas pārvaldi, apriņķu priekšnieku iecelšanas kārtību un policistu personas lietas. Daļa šo materiālu ir publicēta. Savukārt dažādie dokumenti par pirmskara perioda noziegumiem publiski skatāmi pirmo reizi. Protams, kad kategorija noziegumu ir palikuši, gan zābdzības, gan laupīšanas, tātad izpildīšanas tehnika ir savādāka. Atšķiras, protams, apstrāde, tātad šo tātad izņemto pierādījumu apstrāde atšķirās. Un, kā jau teicu, protams, arī noziedzība mainās. Kas ir sliktāks apglabājies un par ko ir žēli, ja? Tas ir Latvijas Republikas laika krimināla policijas arhīvs. Kur viņš ir? Es domāju, ka viņš ir lielākoties iznīcināts. Pirmskar laika policija viņa bija mazskaitliskāka, ja? Un arī dzens, savādāk organizēti. Fotogrāfijas un dokumenti ir daudzo pārmaiņu liecinieki, atspoguļo gan dažādo policijas vienību izveidi, gan arī atsevišķas to darbības jomas. Ja mēs runājam par Rēzekni, tad ir šeit jau ir trīs policijas vienības. Ja? Tāda ir Rēzeknes apriņķis. Apriņķa policija šeit ir, apriņķa centrs, ja, apriņķa priekšnieks, ja, kurš arī tajā, bez tam, kad viņš ir policijas vadītājs, viņš ir aizsarga organizācijas, teiksim, aizsarga pulka priekšnieks, ja, komandieris. Nu, tad vēl šeit ir, tā kā Rēzekni ir svarīgs dzelzceļa mezgls, te ir arī dzelzceļa policija, ja, un šeit ir arī politiskās policijas pārvaldes Rēzeknes rajonas. Policiju sāka veidot 1918. Gada 5. decembrī Latvijas Tautas padomē pieņemot pagaidu noteikumus par iekšējās apsardzības organizēšanu. Process noslēdzās līdz ar karadarbības izbeigšanos 1920. Gada pavasarī. Tāds fundamentāls darbs, kas būtu veltīts tīri policijai, kas bāzētos tīri tikai pamatā uz arhīvu materiāliem. Ja? Šāda darba nav, tas gan jāatzīst. Šī izstāde ir kā pamats domāts policijas muzeja izveidēji un pastāvīgas ekspozīcijas izveidēji. Arī šodien klātesošie jaunākie izstādes apmeklētāji atzīst, ka aplūkot liecības par pirmsgadsimta veiktajiem noziegumiem un cilvēkiem, kas tos atklāja, ir aizraujoši. Es šajā izstādē redzēju daudz interesanta. Izstāde par policiju, kas bijusi pirms daudziem gadiem. Es te redzēju fotogrāfijas, cilvēkus izsudinātus meklēšanā, pirkstu nospiedumus un vienkārši policistu foto. Es redzēju, ka tur stāstīja par policijām, par policiju tērpiem. Es daudz ko uzzināju. Ja kaut kur ir zagļi, tad viņus vajag apturēt un ielikt cietumā. Kas vēl jādara, lai atklātu noziegumu? Jābūt skaistam rokrakstam un lai zinātu visi to rokrakstu.
sasvītrojot nozīmīgāko Latvijas policijas pastāvēšanas vēsturē, stāstījums apmeklētājiem noslēdzas pie stenda par 1940. un 1941. Gadā represētajiem pāri par 600 Latvijas Republikas policijas darbiniekiem un viņu ģimenēm. Izstādi Reizeknē varēs aplūkot vēl divas nedēļas, vēlāk to pārvedot arī uz Ludzu Prēļiem un Daugavpili.